prevencija patiesībā ir profilakse. Jo tik un tā tas ir fizioloģisks process, un mums viņu jāpieņem. Kas ir reģeneratīvā medicīna? Jo lielāks hypes, jo vairāk aktivitātes. Kas būtu, varbūt, tavs tāds message, ko klausītājiem aiznest? Pirmkārt, ja es gribu dzīvot un audzināt bērnus, nesūta temu, jo tas ir vienkārši dzīvībai ir nedroši. Ko mēs kā profesionāļi ar to saprotam, ko vajadzētu arī mūsu klausītājiem saprast? Mūsu organisms ļoti interesanti būtne, ka var pielāgoties un kompensēt, bet tik un tā nāks tas brīdis, kad vairs organismi nav spēja pielāgoties. Esiet sveicināti Veselības centra 4 kārtējā podkāstu epizodē. Jūs droši vien esat dzirdējuši nosaukumus anti-aging, longevity, well-being, prevencija, reģeneratīvā medicīna, integratīvā medicīna. Man liekas, ka cilvēkiem galvā ir iestājies vesels jūklis starp šiem terminiem un nosaukumiem. Tāpēc mēs šodien mēģināsim ieviest skaidrību. Par šīm tēmām mēs šodien runāsim ar Anti-Aging institūta preventīvās medicīnas ārsti, dermatoloģi, grāmatas ilgmūžības noslēpuma autoru, medicīnas zinātņu doktoru un Baltijas preventīvās medicīnas asociācijas valdes locekli un zinātnisko pētnieci doktoru Janu Janovsku. Un ar Anti-Aging institūta un dermatoloģijas klīnikas dermatoloģi, preventīvās medicīnas ārsti, doktoru Žannu Elsulēmani. Sveiki! Sveiki! Prieks, ka jūs esat ieradušās un palīdzēsiet mums šodien ieviest skaidrību klausītājiem par šiem sarežģītajiem nosaukumiem. Un tad varbūt arī ķersimies klāt visbiežāk dzirdētajiem vārdam longevity, jeb latviskojot ilgmūžība. Kā no medicīniskā skatu punkta pāris vārdos šo jēdzienu izskaidrot, Jāna? Longevity, es domāju, ka mūsdienās tagad no medicīniskā viedokļa mums jau jāsaka ne tikai par cik ilgi mēs nodzīvojam gadus un mēs gribam pagarināt šo dzīvi ilgi, bet mēs gribam runāt par to, cik kvalitatīvi mēs nodzīvojam šos dzīves gadus. Līdz ar to manā skatījumā šis longevity no medicīniskā skatu punkta ir mazināt hroniskas saslimšanās, mazināt kardiometaboliskos kaut kādus riskus un pagarināt tātad šos healthy lifespan, tātad dzīvildzi, kas ir nodzīvot veselīgos gados. Jā, ir lifespan un health span arī. Tātad viens ir par vienkārši ilgu mūžu, un otrs ir par mūžu, kas ir pavadīts veselībā. Vai prevencija ir tas pats, vai tas ir longevity sastāvdaļa? Preventīva medicīna tas nav viens un tas pats kā longevity vai ilgmūžība. Preventīva medicīna mēs skatāmies uz pacientu, lai atklātu hroniskas saslimšanas vai arī iespējamas hroniskas saslimšanas. Jā, līdz ar to mēs veicam specifiskas diagnostikas metodes, lai mēs varētu to atklātu. Bet tas nenozīmē, kā mēs uzreiz sāksim runāt vai ārstēt par kaut kādām nopietnām molekulām, lai mēs varētu pacientam paildzinātu dzīvi. Ja šajā gadījumā preventīva medicīna mēs runājam tikai konkrēti par slimībām un to iespējams ārstēšanu. Vienkāršākiem vārdiem citiem ir saprotamāk, ka prevencija patiesībā ir profilakse. Pareizi, jā? Prevencija ir profilakse. Tad pirms slimība ir attīstījusies. Tad mēs identificējam riskus. Pirms slimība ir... Mēs strādājam ar veseliem cilvēkiem. Tad mēs nestrādājam ar slimiem. Mēs gribam vizualizēt, jo ātrāk, jo labāk, vai šim konkrētam cilvēkam varētu būt iespēja, ka viņam dzīves laikā var attīstīties kāda hroniska vai akūta vai, teiksim, ģenētiski determinēta saslimšana. Tā skaitā onkoloģiskās slimības, vēža attīstības riski un tā tālāk, balstoties uz anamnēzi, uz datiem, uz esošo stāvokli, kā viņš guļ, kā viņš ēd, kā viņš domā, kāda viņam ir sociums apkārt, kāds ir psihoemocionāls faktors. Tad tā ir prevencija. Mēs zinām, mums ir primārā, sekundāra un terciāra profilakse. Primārā profilakse ir, mēs nesmēķējam, nedzeram alkoholu, lai slimība neattīstās. Sekundāra, mēs gribam diagnosticēt ātrāk kaut kādas saslimšanas, piemēram, dermatoskopija, mammogrāfija un tā tālāk. Un terciārā prevencija ir tad, kad jau ir slimošana, tad mēs gribam mazināt komplikāciju risku. Tāpēc mēs zvanam pacientu jau atkarīgi no viņa nepieciešamības, teiksim tā, personalizētas.
Man ir prieks, ka tagad arvien vairāk runā par šīs preventīvās medicīnas nozīmību, jo tas, ko es arī cilvēkiem vienmēr uzsveru, tad ir veselības aprūpes sistēma, ir veselības aprūpes iestādes un ir veselības aprūpes speciālisti. Sistēma, iestādes un speciālisti, kas var rūpēties par veseliem cilvēkiem. Jo tad, kad tev veselības vairs nav, tad ir slimnīca, tad ir poliklīnika, tad ir rehabilitācija un visas šīs lietas, bet par veselību rūpēties tikai tad, kad viņa ir. Tāpēc pēc būtības, tā, man liekas, ir tāda medicīnas daļa, kurai visvairāk šobrīd būtu jāpievērš uzmanība, jo tas ir veids, kā mēs varam reāli ietekmēt cilvēku dzīves, pagarināt viņu veselībā nodzīvotos dzīves gadus. Šeit, kur mums notiek podkāsts, šo vietu sauc par Anti-Aging institūtu. Ja? Protams, 8 gadus atpakaļ veidojot šo iestādi un izvēloties šo nosaukumu, man bija kaut kādi savi iemesli. Daudziem, diemžēl, nosaukums anti-agings asociējās tikai ar skaistumu kopšanu, varbūt ar kādiem skaistumā injekcijām, krēmiem, kosmetoloģiju, bet ieviesīsim skaidrību, ko tas patiesībā zem sevis paredz. Anti-agings, kas tas ir? Vai mēs varam apturēt novecošanu? Anti-aging īstenībā ir tāds nosaukums, ar kuru mēs laikam cīnāmies visu laiku un mēģinām izskaidrot. Ir 2 novirzes, un lielākoties cilvēki uzskata, ka anti-aging tas ir, mēs runājam tikai par skaistumu kopšanu, ka mēs mēģinām mazināt grumbiņu esamību uz sejas, un lielākoties tas viss ir tikai par skaistumu. Bet anti-aging būtībā viņš ir domāts par veselīgu novecošanos. Tas nenozīmē, ka mēs nenovecosim vai arī baidīties no tā, no novecošanas. Tas būtu ne tik pareizi, jo tik un tā tas ir fizioloģisks process un mums viņu jāpieņem. Vienīgais ir jautājums, kā mēs novecosim. Un tieši Anti-Aging institūtā mēs nodarbojamies ar to, kā panākt, lai mēs veselīgi novecotu un lai mums arī no ārpuses mēs izskatītos arī veselīgi. Jo ne tikai tā, ka mēs nodarbojamies ar skaistumu, mēs izskatāmies labi, bet no iekšpuses mums, diemžēl, viss sabrūk. Līdz ar to anti-aging nozīme ir ļoti grūti vēl līdz šim, jo, kad mēs pastāstam, ka mēs šeit strādājam, tad visi domā, labi, tad tur notiek tikai estētiska dermatoloģija, skaistums, kopšana, viss. Bet īstenībā tas viss ir apvienots. Un tā ir arī tāda tālāka izglītība, kuru, diemžēl, Latvijā iegūt nav iespējams, bet arī zem šī nosaukuma anti-aging, manuprāt, jau daudzus gadus atpakaļ arī jūs ieguvāt savu preventīvās medicīnas speciālistu izglītību. Jā, man šķiet, ka arī šeit mēs varam vairāk runāt tā kā slow aging, jo anti-aging tas tiešām izklausās tā, ka mēs it kā kaut ko noraidam, mēs kaut ko baidamies, mēs gribam kaut ko tur saifilerēt vai kaut ko maskēt, un tā tālāk, bet principā mēs vienkārši gribam dzīvot katru dienu veselīgi, kognitīvi, emocionāli, psihiski, seksuāli veselīgi, un tāpēc man šķiet, tas fokus ir uz vienkārši tādu kvalitatīvu, ļoti visaptverošu dzīvi, ka tu esi jūties vesels. Tev nekas nesāp, tev nav domas, kā izvesaļoties. Tāpēc anti-aging tas ļoti forši, viņš ir ļoti tāds bieži pielietots termins, bet katram cilvēkam, pacientam ir vienkārši jāsaprot, uz ko viņam ir fokus. Viņš maskē, viņš kaut ko grib simptomus ārstēt, vai viņš grib tomēr iedziļināties sīkāk un tad uzzināt, kas tad ir priekš viņa personalizētā veselība. Nākamais nosaukums, kuru mēģinām izskaidrot. Vēl ir tāds jēdziens kā well-being. Ko mēs varam saprast zem šī nosaukuma, Žana? Well-being tas ir kā mēs jūtamies. Jā, tas ir vairāk par mūsu sporta veidu, ar kuru mēs nodarbojamies, vai mēs ejam uz masāžam, kā mēs atslogojam savu ķermeni un arī mentālo stāvokli. Tas ir vairāk par to, kā mēs jūtamies. Dzīves stils. Tā varētu teikt, jā, bet tas ir vairāk par to, tiešām par jūtām, kā mēs jūtamies savā ķermenī. Jā. Šeit mēs nepiesaistam tādas lietas, vai mums ir veselība, vai mums ir kaut kāds asinsspiediena problēmas. Nē, well-being lielākoties ir par
tādām sajūtām. Augstās kopumā. peldes, piemēram, Jā. sports, Spa. fokus uz pareizo ēšanu, es nezinu, tur kādam būs keto, kādam būs vēl kaut kas, jā. Grāmatas lasīšana, izvairīšanās no ātra dopamīna, jā, ka tu proti pareizi reģenerēt, ka tev ir kvalitatīvs atpūtinošs miegs, jā. Tad tas ir well-being, kad es kopumā, mans fokus šajā dzīvē ir uz tādu pozitīvi, uz veselību vērstu dzīves stilu, teiksim tā. Labi. Tad ķeramies bišķiņ nopietnākiem nosaukumiem klāt. Kas ir reģeneratīvā medicīna? Reģeneratīva medicīna kā jēdziens, tas būtu par atjaunošanas spējām, kā mūsu organisms varētu atjaunoties. Un kādi mums ir rīki, kā ārstiem, kā mēs varētu palīdzēt pacientam atjaunot savus spēkus. Vai tas ir pēc darba, vai tas ir pēc sporta, vai pēc kaut kāda iekaisumiem, vīrusa infekcijām, vai tas ir pēc operācijām, dzemdībām. Un īstenībā tas ir par to, kādas būtu mūsu iespējas, lai palīdzētu cilvēkam atjaunot savu spēku. Kaut ko piebilst? Man šķiet, reģeneratīvā medicīna mēs jau šeit, arī dermatoloģijas klinikā, ļoti sen izmantojam. Mums PRF, PRP, visas plazmas terapijas. Principā tas ir, mēs zinām jau ļoti sen visos apmeklējumu centros arī izmantot ar mērķi reģenerēt tātad fibroblastus, lai uzaug jauna āda. Šobrīd mums ir jauns līmenis, tās ir eksosomas, tie ir pulmonukleotīdi. Tālāk mēs runāsim par peptīdiem, signālu molekulas, kur sūta signālus, lai audi uz mērķa audiem, lai viņi reģenerē. Ja? Un, protams, dažādi autologo šūnu injekcijas, cilmes šūnas, mezenhēma šūnas un tā tālāk. Līdz ar to mēs jau sen to izmantojam. Vienkārši tagad tas varbūt termins, viņš tāds vairāk ieiet, teiksim tā, ja? Bet, jā, manuprāt, šī ir ļoti vērtīga niša un ļoti arī perspektīva. Un integratīvā medicīna, ar ko tā atšķiras, piemēram, no reģeneratīvās vai visu pārējo, ko mēs iepriekš minējām? Integratīvā medicīna ir tāds, mēs esam integratīvās medicīnas ārsti un preventīvās medicīnas ārsti. Tad mēs skatāmies uz cilvēku nevis no pirksta līdz locīta vai piemēram, no kājas līdz ceļgalim. Ja? Mēs skatāmies uz pacientu kā uz individu. Tātad, kāda viņam ir endokrinoloģiskā sistēma, kāda ir emocionāla stāvoklis, kāda viņam kardioloģija. Tad tas ir kopums. Ja? Un integratīvais speciālists, viņš savieno insulīnu ar, akni. Jā, akne vulgāris. Tātad, principā viņš apvieno visas savas zināšanas par kopēju visu medicīnu vienam pacientam. Jā, teiksim, mēs nesadalām pa daļām. Jā, es piekrītu, jo tīpaši arī integratīva medicīna mēs arī pievēršam uzmanību gan arī emocionālam stāvoklim, jā, pacientu, un arī kognitīvam. Ja tas arī ir tas, kas mums īstenībā interesē nākotnē, lai cilvēks novecotu, bet viņš paliktu mentālā stāvoklī stabilā, gan arī ar labām kognitīvām spējām, ka viņš spēj domāt tāpat, ka viņam ir bijis varbūt nevis jaunība, bet pietiekoši ātri pieņemt lēmumus, ja, un būtu aktīvs savā darbā ilgāku laiku. Būtībā tā ir holistiska pieeja. Arī šis vārds holistisks jau ir tāds diezgan apbružēts sabiedrībā, bet tomēr viņš, manuprāt, pasaka to tad wholeness, ja, tad viss ir iekļauts, viss mūsu organismā savā starpā ir saistīts, un mēs esam saistīti ar apkārtējo vidi un iedarbojamies ar to. Redzat, cik daudz šeit dažādie nosaukumi, un arī, kad tika izvēlēts Anti-Aging institūts, kas ir preventīvās medicīnas institūts, nosaukumā ir anti-aging, bet patiesībā visu, ko mēs šeit tikko runājam, kas ir reģeneratīvā, integratīvā, longevity, well-being, ja, un viss šis ir šeit iekļauts, un būtu droši vien jāizdomā kāds jauns varbūt nosaukums, kas to visu nosauc, bet tas mūsu mērķis laikam ir tāda funkcionāla ilgmūžība, ko mēs vēlamies panākt kopā ar saviem klientiem. Un es uzsveru vārdu klienti, jo starp viņiem ir arī kādi mums pacienti, bet tomēr mūsu tā vīzija ir pēc iespējas vairāk strādāt ar cilvēkiem, kas vēl nav kļuvuši par pacientiem. Tik daudz mēs varam viņiem palīdzēt reģenerēties, atjaunoties, uzlabot dažādas procesus, nemaz negaidot slimības iestāšanos. Bet kā ir, kolēģis, vai nav tā, ka arī medicīnas profesionāļi ļoti dreifē par šiem nosaukumiem un daži varbūt īsti nemaz neizprot to nozīmi?
Es teiktu noteikti, jo bija vairāki arī kolēģi, ja viņi prasīja, kas tieši ir anti-aging, un man tiešām vajadzēja izskaidrot, ka anti-aging, jo es kā dermatologi, protams, viņi uzskatīja, ka tas ir par estētisko medicīnu, bet es viņiem mēģinu izstāstīt, jā, es gribu, lai mans klients vai man pacients izskatās arī svaigs, ar mirdzošu ādu, tad mums jāskatās dziļāk, ne tikai skatīties uz viņa ādu, bet arī izvērtēt veselības stāvokli kā tādu, lai mēs panāktu ilgāku laiku benefitu no mūsu procedūrām. Jo es varu to visu veikt, tīri tehniski tas nav problēmas. Un tīpaši Anti-Aging institūta mums ir dažādas iekartas vai metodas, kā to var panākt, lai mūsu āda izskatītos ļoti veselīgi, bet uz cik ilgu laiku tas dos mums efektu, to grūti atbildēt. Bet, ja mēs skatāmies uz pacientu jau dziļāk, un tad mēs sakārtojam viņu veselību, un esam tāds, ka cilvēks, kas dod instrukcijas, lai cilvēks savā dzīvē mainītu, un, protams, 70% no tā ir arī pats cilvēks, bet viņš var saņemt no mums to informāciju un arī instrukcijas, kā to panākt. Un, jā, anti-aging prevencija arī īstenībā ļoti bieži jauc mūsu kolēģi, ka preventīvi tas ir tikai par jauniem pacientiem, bet īstenībā to vajadzētu jebkurā vecumā darīt. Ja? Jo ļoti bieži arī atnāk 50 gadu veci vīrieši, sievietes, viņi vēlās kaut kādu noteiktas, varbūt, kā mēs sauksim, modernas infūzijas, bet nevienmēr mēs to varam izdarīt, ja? Jo mums jāveic vispirms diagnostika, vai šim konkrētam pacientam mēs varam kaut kādu konkrētu molekulu piedāvāt, ja? Vai varbūt mums vispirms jārisina problēma ar sirds un asinsvadu sistēmu, ka, piemēram, viņiem ir paaugstināts spiediens, un tad jāatrisina šī problēma. Un līdz ar to tā prevencija viņa nav domāta tikai jauniem pacientiem. Tas, kā arī Jana minēja, tur ir dažādi, ir primāra, sekundāra un terciāra, un tas nozīmē, ka mēs varam skatīties uz visiem pacientiem. Ja? Vienīgais atšķirsies, kurā vecumā mēs varētu piedāvāt, ja? Lai atjaunotu savu organismu. Es domāju, ka šeit ir īstais mirklis paskaidrot to, ka visiem šiem terminiem, par kuriem mēs šodien runājam, piestāv vārds personalizācija. Ja? Un Jāna varbūt izskaidro, ko mēs kā profesionāļi ar to saprotam, ko vajadzētu arī mūsu klausītājiem saprast. Kāpēc tā personalizācija trešās ejas medicīnā ir atslēga? Personalizācija tas nozīmē, ka mēs uz cilvēku skatāmies kā absolūti unikālu. Nav vienkārši divas vienādas sievietes, vai vienādi vīrieši, vai divi pusauģi un tā tālāk. Katram hormonāistē terapija būs pilnīgi savādāk, ar saviem titriem, ar savām devām. Katram būs individuāli personalizēta pieeja, jo ļoti svarīgi, kā pacients ēd, kā pacients guļ, kāda viņam ir anamnēze, kas bija mammai, cik gados mammai menopauze iestājās, vai viņam izkrīt mati, vai viņam ir trauksmainība, vai viņam ziemā mēdz būt depresīvi stāvokļi, kāds viņam D vitamīna līmenis tagad, kāds bija pagājušo gadu. Tas nozīmē, ka mēs gribam zināt maksimāli vairāk par šo pacientu, lai mēs varētu tik tiešām nozīmēt šo personalizētu taktiku, diagnostiku, izvērtēt viņu, vai ir nepieciešams sastādīt plānu. Tāpēc mēs nevaram ārstēt visus pēc kaut kādiem, protams, mums ir standarti, mums ir kaut kāds guidelines un tā tālāk, bet tik un tā šajā institūtā mēs vienmēr fokusamies uz cilvēku kā unikālu individu. Tā kā divas vienādas programmas pirms pēc kopija mums nekad nebūs. Es domāju, ka tas ir pats tāds svarīgākais, ka cilvēkam ir jāsaprot, ja jūs atnākat uz preventīvās medicīnas klīniku, kur ir medicīnisks personāls, uz jums skatīsies nevis kā uz standartiem, kur mēs vienkārši nostandarizējam kaut kādas vadlīnijas un iedodam jums vienkārši ramiprili, perindoprili, un tas arī ir viss. Nē, mēs tomēr skatāmies, kādā devā ir nepieciešams. Varbūt mazāk, varbūt titrēt, varbūt paskatīties pēc 3 mēnešiem, uztaisīt korekcijas kaut kādas. Tas ir tāds filigrāns.
I would say the art of medicine, ja? Tātad tas ir kā māksla, ja? Jā, protams, ir jābūt vadlīnijām, jābūt ir kādiem standartiem, ir jābūt protokoliem, bet te ir tas, ka mēs nevaram viens un tos pašus references intervālus pieņemt par panacēju, ja, dažādiem cilvēkiem. Vienam, kam ir normas apakšējā robeža, tā varbūt arī ir. Viņam normas apakšējā robeža, bet citam varbūt tas jau ir kritisks kāda elementa trūkums, kur ir nepieciešama tūlītēja iejaukšanās. Tāpēc tas ir arī tas, ko es visu laiku mēģinu visiem skaidrot. Kā jums šķiet, vai šobrīd mārketings un sociālie tīkli mums rada vēl lielāku jucekli par šiem terminiem, vai tomēr palīdz tos skaidrot? Es domāju, ka tas ir tāds, jo lielāks hypes, jo vairāk aktivitātes, tieši, kas ir sociālos tīklos. Es domāju, no vienas puses liels paldies sociālo tīkliem medijam, jo tas paceļ vispār jautājumu un cilvēki sāk interesēties, bet tomēr atbildes ir jāsaņem pie profesionāļiem. Vai nav tā, ka lielāks hypes un kāds tagad izdomā, ka viņš aizrausies ar anti-aging, vai aizrausies ar well-being, vai kaut ko tam līdzīgu. Respektīvi, viņš sāk ieguldīt, investēt savu laiku un naudu vienā no virzieniem. Un tad kaut kur citur rodās, nav līdzsvars, respektīvi. Vai jūs varat minēt kādu piemēru, varbūt no savas ikdienas, kur jūs to redzat? Ka cilvēks rūpēs par vienu jomu, bet pilnīgi aizmirst vispār par kaut ko citu. Nezinu, viņš ir izdomājis, ka viņš uzlabos savu miega kvalitāti, bet viņš atkal pamet novērtē pavisam kaut ko citu. Redzu tādus piemērus. Piemēram, sieviete 50 gados, viņa ir perfekti, viņai ir ļoti skaisti uztaisīts krūtis, viņai ir ļoti labi uztaisīta plastika, seja, viņa tiešām izskatās, es nezinu, uz 42. Jā, bet viņai absolūti tukšas acis, vispār nav estrogēns, acis vispār nespīd, viņai vispār nav libido, viņai ir ļoti liels sausums, es atvainojos arī Tūri, jā. Tātad sieviete ir dziļā klimaksā jau, piemēram, 5 gadus. Tātad vizuāli viņa staro, viņa izskatās vienkārši amazing, jā, kā modele, bet iekšā tur ir sabrukums. Un, protams, tu to nevari uzskait ne ar kādu kosmētiku un nekādiem dargiem krēmiem. Līdz ar to var redzēt. Tāpēc šeit mēs, Anti-Aging institūtā, vienmēr strādājam ar ko? Ar iekšām. Skaistums nāk no iekšas. Vai arī, piemēram, es varu pateikt, ka vīrieši viņi lielākoties pievērš uzmanību, ka viņiem ir darbs, ka viņi nodarbojas ar fizisko aktivitāti, un tur ir tiešām viens mīnus, ka viņi ļoti slikti var aizmigt. Un tad mums jāsaprot, cik vispār viņi guļ, kāda ir miega kvalitāte, kā viņi aizmieg, vai viņi pamodās, un tad mums īstenībā jāsaprot, jo vīriešiem īstenībā tā ir viena no būtiskākām lietām, jā, tas miegs. It kā kustība ir, viss ir, viņi fiziski izskatās ļoti labi, bet tā miega kvalitāte... Reģenerācija. Jā, tieši tā. Reģenerācija. Šeit mēs arī runājam, jā, jo cilvēks var dzīvot ilgāku laiku šajā stāvoklī, jo mūsu organisms ir ļoti interesanti būtne, ka var pielāgoties un kompensēt, bet tik un tā nāks tas brīdis, kad vairs organisms nav spēju pielāgoties. Un, diemžēl, ar to miega kvalitātes vai miega trūkumu, ar to reģenerāciju mums ir problēmas. Interesanti, ka vīriešiem ļoti bieži mēdz būt arī panikas lēkmes. Tad šķita, ka sievietēm izrādās, viņa nabagi tur cenšas, strādā, neguļ, un panikas lēkmes ir ļoti bieži. Ja? Tāpēc arī šeit mēs arī runājam par to, ka nav šīs nekvilibras balans. Un viņiem, diemžēl, ir vēl grūtāk to pieņemt. Tas ir cita lieta, ka jābūt klāt kādam cilvēkam no ārpuses, kas varētu parādīt pareizo to ceļu un vajadzētu arī atbalstīt, varbūt arī, lai mēs varētu uzsākt noteiktas terapijas, lai uzlabotu šo stāvokli. Un tad tā dzīves kvalitāte, protams, uzlabosies. Un produktivitāte. Jā, noteikti, jā. Vai mēs varam runāt par kādu konkrētu vecuma robežu, kad visām šīm lietām būtu nopietnāk jāpievērš uzmanība? Jo te arī pastāv mīts, ka taču jauniem cilvēkiem, kāpēc viņiem iet uz kaut kādu preventīvās medicīnas klīniku, vai tad jāsagaida kaut kāds tur 40-45 gadu slieksnis, tad citi atkal saka, ka no 25 gadiem jau jāiet, citi jau no bērna kājas. Vai ir kaut kāda šī robeža?
Es uzskatu, ka, kad tev ir jau 18 vai 21, tu esi pilngadīgs, tev jāuztais esmas analīzes un jāiepazīstās vispār ar sevi, tā kā mazliet sīkāk. Bet tādas check-upus un sīkākas varbūt apskatas 24, 25, tas tāds plus-mínus, kad augšanas hormonas vairs nesim. Jo es teikšu tā, ja cilvēks atnāk 40, 50 gadu vecumā, tas ir jau tāds, mums parādā, kā cilvēks ir dzīvojis. Ko sakrājas? Jā, ko ir sakrājis par šiem gadiem? Ko viņš darījis pareizi vai nepareizi? Un tad, protams, mainīt to ikdienu cilvēkam, protams, ir grūtāk. Tas nenozīmē, ka nav iespējams, bet ir daudz grūtāk. Un teikt, ka tikai 30 gadu vecumā, es arī piekristu, ka īstenībā 20 gadu vecumā, un varbūt pat arī dažreiz, ja ir noteikti simptomi vai pazīmes, varbūt pat arī ātrāk. Jo bija gadījumi, kad tiešām atnāk pusauģi, kuri, diemžēl, varbūt netik labās attiecības vai tas vecums nepalīdz uzklausīt vecākus. Un varbūt ārsts būtu tas cilvēks, kas varētu parādīt to ceļu pie sava organisma, kā pareizi kopt savu ādu, kā pareizi ēst, kā pareizi aizmigt, vai varbūt nesēdēt tik daudz pie telefona. Stresa menedžments, jā. Jā, stresa menedžments. Tā kā īstenībā, es teiktu, varētu būt pat arī ātrāk, ja vecāks redz, ka viņš nevar Tikt galā. Varbūt tikt galā vai izskaidrot, vai varbūt būt sadzirdams savam bērnam. Noteikti. Mēs gaidām. Jā. Tas, ko es varbūt esmu novērojis, ka, skatoties, kāds ir vidējais mūsu institūta klienta vecums, mans tāds secinājums būtu, ka tas ir nobriedis cilvēks, ja viņam ir savs stabils darbs, viņam ir savas stabilas vērtības, viņam ir iespējams arī gan laiks, gan finansiāls iespējas, finanses, ko tajā visā investēt. Tāds zināms briedums, kādam viņš iestājas ātrāk, un kādam, protams, viņš iestājas vēlāk, bet tad cilvēks ir gatavs. Okay, tagad man ir laiks, man ir nauda, es atradīšu laiku veselībai. Bet tas nebūtu tas labākais laikam piemērs, jo nevajadzētu darīt tā, lai mums viņai ir jādzinās pakaļ. Šis podcasts ir viens no veidiem, kā mēs mēģinam uzrunāt sabiedrību. Mēs ne katrs droši vien, bet daudz dzīvo savos burbuļos. Tajā skaitā arī es reāli dzīvoju kaut kādā savā informācijas burbulī. Un es, piemēram, man nav laika īpaši lasīt žurnālus, es neskatos televīziju un tam līdzīgi. Es vairāk informāciju laikam arī gūstu caur tiem saviem burbuļiem, tīklojot, esot kaut kādās sabiedrībā un vairāk arī reāli klātienē. Un tāpēc arī mēs šogad 3. gadu pēc kārtas rīkosim preventīvās veselības festivālu, kas ir tāds, man liekas, pirmais un vienīgais vismaz šobrīd Baltijā, kurš nav domāts medicīnas profesionāļiem, bet parastiem cilvēkiem. Protams, arī medicīnas profesionāļus mēs tur gaidām, bet man liekas, jums ir tik daudz pasākumu kā profesionāļiem, kurus jūs nemitīgi apmeklējat, tad ir jārada pasākums, kā lai nosauc, parastiem cilvēkiem, kas ir nemediķi, populāri zinātniskā valodā, lai to izstāstītu, jo laikam nevienmēr varbūt, kad ir atšķirības starp to, kā cilvēks uztver informāciju, kad viņš pats googlē vai sarunājas ar ChatGPT, vai ka tomēr viņam ir iespēja tete-a-tete runāt ar speciālistu. Kā jūs to esat novērojuši? Noteikti ir starpība. No vienas puses, viņi arī varētu lasīt medicīnas grāmatas, analizēt, pierakstīt, izrakstīt, bet tas noteikti nav tas. Es teiktu, ka tas festivāls ir ļoti vērtīgs. Un tas ir tiešām ir prieks, ka parastiem cilvēkam, ne medicīnas speciālistam, ir iespēja arī piedalīties šajā festivālī, paklausīties ārstus. Un kas priecē, jo lielākoties mēs gūstam, kā tu minēji, no interneta. Tas ir kaut kas tur, notiek tur, un iespējams, ka pie mums tas pat nav iespējams. Ļoti bieži mēs sastopamies ar to, tiešām jūs varat to piedāvāt, tā noteikti. Jo cilvēkiem gribās saņemt to informāciju no reāla cilvēka.
kas atrodas Latvijā, pie kura var aiziet, ar kuru var izrunāt. Nevis ar cilvēku, kas atrodas ārzemēs, ja, vai arī kaut kur aiz skādra, un mēs nezinām, vai tā ir patiesa informācija, vai tiešām tas ir medicīnas speciālists. Līdz ar to es uzskatu, ka tas ir fantastisks pasākums priekš cilvēkiem, lai gūtu informāciju. Ja, noteikti, varbūt ne visu informāciju viņi varēs atcerēties, jā, un uzsūkt, bet noteikti viņi varēs arī paskatīties, varbūt būs arī ieraksts, jā, un tad iepazīties ar šo informāciju. Bet noteikti iepazīties ar speciālistiem, pie kuriem jums būtu iespēja pēc tam atnākt, ja jums būtu interese, noteikta virziena, noteikta savā problēma, turpmāk izrunāt jau klātienes tēt vizītē. Jāni, vai ir izdevies savā praksē novērot, ka cilvēki, kas ir apmeklējuši šādus pasākumus, pēc tam tiešām arī veic kādus savus dzīvesveidu, dzīves korekcijas? Es domāju, ka noteikti jā. Es domāju, ka arī pēc mūsu pasākumiem cilvēki pēc tam nāk un tā kā meklē šo ārstu, jo viņam ir iespēja atrast savu ārstu, ieraudzīt, sadzirdēt, iemīlēties savā ārstā, jo tas ir ļoti svarīgi. Cilvēki tiešām saka, ka man ir jāatrod savs ārsts. Bet es gribu arī akcentēt tādu momentu, kad šobrīd ir ļoti populāri dažādi retrīti, dažādi ceļojumi, biohakeri, kaut kādas tur nometnes un tā, kur cilvēki, es nezinu, tur ko tik nedara ar sevi. Ja? Tad šeit tomēr ir tāda ļoti nopietna pievienotā vērtība, ka tas ir medicīnas personāls, tie ir ārsti ar augstāko izglītību un to, ko viņi teiks no skatuves, tu saproti, ka tas ir evidence-based, ka tu sevi nekaitēsi, tu vari mazliet pieskārties tuvāk šai realitātei un dzīvot veselīgi. Es tā domāju. Lai mēs varētu pēc tam padiskutēt, kā patiešām jūtās cilvēks, kas ir apmeklējis Preventīvās veselības festivālu, es uz mazo podkāstu sarunu aicināju Sandu Tīļuku, kas pagājušajā gadā bija viena no festivāla viesiem. Paklausīsimies, kas viņai ir stāstāms. Sveika, Sanda! Sveika, Zane! Sanda, vai tā ir patiesība, ka tu pagājušajā gadā biji viena no Preventīvās veselības festivāla apmeklētājiem? Jā, apstiprinu. Saki, lūdzu, ar kādām ekspektācijām tu uz šo pasākumu devies, un vai tu saņēmi to, ko tu gaidīji? Pirmkārt jau ir tas, ka to rīko VC4, kas nozīmē, ka tam ir jābūt pārdomātam un vērtīgam pasākumam, un arī noderīgam ikdienā, ko es principā arī saņēmu. Jā, man liels prieks, ka VC4 rīko šo preventīvās veselības festivālu, jo tas ir tāds, man liekas, pirmais un vienīgais šobrīd šāda veida pasākums. Līdz ar to tad, tādā mūsdienīgā vidē, kur šobrīd koncentrējās varbūt vairāk uz šiem slimības, tā teikt, veselību, kā atvesaļoties. Tad šeit jau sāk domāt jau laicīgi, preventīvi vispār par veselību un labsajūtu. Tā kā prieks, jā, bija ierasties šādā pasākumā. Vai ir kaut kas tāds, kas vēl šodien ir palicis tādā spilgtākā atmiņā no tā, kas tika pagājušajā gadā piedzīvots festivālā? Jā, viena tāda maza nianse, kas varbūt nav saistīta ar medicīnu vai veselību, ir tas, kad gan vadītāji, gan lektori, gan arī organizatoriskā puse bija visi baltā. Jūs ļoti labi izskatījāties, un tas bija arī praktiski, jo varēja uzreiz saprast, kam jautāt kaut ko. Tas bija tāda viena maza nianse, un vēl bija, ja nemaldos, VC4 jūsu kolēģis, neiroloģis, tāda viena maza atziņa, jeb uzdevums, ko viņi mums lika darīt, aizvērt acis un iedomāties 3 cilvēkus, kurus jūs mīlat. Un tad pēc tam bija jautājums, vai viens no šiem cilvēkiem bijāt jūs paši. Līdz ar to tas bija tāds, ko es visu laiku ik pa laikam atceros. Un, protams, es nebiju iedomājusies pati sevi. Līdz ar to vairāk bija jāmīl sevi. Jā, starp citu, es atceros tieši šādu pašu uzdevumu. Tad, kad es uzstājos uz līderu skatos, arī es liku visiem klausītājiem izdarīt. Un tas arī bija tas, kas bija palicis vairāk visiem atmiņā. Un lielākā daļa atzinās, ka viņi nebija starp šiem 3, pat 5 savu mīļākajiem, svarīgākajiem cilvēkiem. Vai varbūt ir vēl kāda tāda tēma, kas no pagājušā gada lika uz savu veselību paskatīties drusku citādāk? Jā, bija īstenībā pārsteidzoši viena lieta, ko es īstenībā tikai tad sapratu. Jūsu lietuviešu kolēģe Zobārste runāja par to, ka
viss nebeidzās ar zobārstu apmeklējumu, jo viss mutes veselība īstenībā sākās ar vēderu, kuņģi, mikrobiomu, un līdz ar to sakārtojot to, arī mutes veselība ir, par to var sākt jau saprast, jā, ka tas ir pareizais virziens, kad ir jāpadomā par savām iekšķiņām, tā teikt. Jā, jo kaut kā ir pierasts, ka zobārstniecība tiek atdalīta no visas pārējās veselības aprūpes, un pagājušajā gadā jau bija mēģinājums salikt tos atkal kopā, un arī šī gada festivālā mēs turpināsim runāt par mutes dobuma veselību. Saka, lūdzu, Sanda, vai varbūt ir kāda neliela nianse, kuru tu ieviesi savā ikdienā pēc festivāla? Un iespējams dara vēl šobrīd? Tā ir īstenībā ļoti vienkārša lieta, ko es biju nedaudz jau nolikusi malā. Tas bija ūdens no rīta, silts ūdens no rīta. Tas man bija tāds grūdienis, ja pamudinājums atsākt to darīt, jo lielajā skrējienā tas bija tā nedaudz aizmirsies. Līdz ar to tad, tas siltais ūdens no rīta, tas ir tāds obligātā lieta, kas ir jāizdara. Un bija arī tas smago metālu tests, kuru uztaisīju un sapratu, ka man ir, es arī tajā brīdī lietoju cinku un sapratu, ka man cinks nav vajadzīgs. Un pēc šī testa arī doktori apstiprināja, ka visticamāk viņš būtu jāpārtrauc darīt. Līdz ar to tā ir tāda maz nianse, ko es arī noliku malā. Kas tev prāt ir, tev varbūt personīgi vissvarīgākais, vai iegūt jaunas zināšanas šajā festivālā, vai satikties un tīklot ar citiem cilvēkiem, vai iegūt padomas no speciālistiem, vai izmēģināt dažādas jaunas procedūras, vai arī kopējā festivāla atmosfēra? Principā katra no tām nosauktajām lietām ļoti daudz sanāca noklausīties lektoru šīs prezentācijas un lekcijas, un arī īstenībā ļoti daudz, es gan pati neizmēģināju visas procedūras, bet man sanāca izmēģināt pilates reformas vingrinājumus, un tas bija arī tāds pilnīgi jaunums šobrīd, un tas bija arī tāds, ko forši, ka var izmēģināt, atnākt, izmēģināt, uzzināt zināšanas, satikties ar speciālistiem. Es gan neparunāju ar ārstiem, bet man draudzene parunāja ar sirds ārstu sirsnīgi. Un tas, man liekas, ir tas, ka tu vari šajā festivālā ļoti daudz ko savai vajadzībām atrast. Ko tu teiktu cilvēkam, kurš vēl nav apmeklējis preventīvās veselības festivālu, lai viņi pamudinātu to izdarīt šogad 10. oktobrī? Ka tā ir ļoti lieliska investīcija savai veselībai, savai nākotnē, un ka noteikti ka tas iedvesmos, esot kopā ar vienādi domājošiem cilvēkiem, kas grib par savu veselību rūpēties, nevis ārstēt slimības, bet jau laicīgi to darīt. Līdz ar to tā ir tāda ļoti vērtīga pieredze. Sanda, es pateicos tev, ka tu padalījies ar savu vērtīgo pieredzi par šī festivāla apmeklēšanu, un es ļoti ceru, ka tu būsi apmeklētāja rindās arī 10. oktobrī šajā gadā. Paldies tev par sarunu, un lai tev laba veselība! Sanda padalījās ar savu pagājušā gada pieredzi, bet es domāju, ka būtu vērtīgi pastāstīt mūsu klausītājiem, tie, kuri iespējams vēl nav iegādājušies biļetes šo festivālu, kas tad viņus varētu sagaidīt šī gada festivālā. Es mazliet ieskicēšu aptuveni to programmu, varbūt arī pastāstīšu, kāpēc tas tā nav konference vai tas nav kongress, bet kāpēc mēs to saucam par festivālu. Un tad es jums lūkšu mazliet ieskicēt vairāk tās tēmas, jo cilvēki domā, vai tas vispār ir domāts man. Tur atkal ir kaut kāda sarežģīta nosaukuma. Tad šogad, 2026. gadā, mēs atkal tiksimies 10. oktobrī, un šogad mūsu pasākums notiks Teikā, Fantodromā, un mēs plānojam pulcēt aptuveni 200 cilvēku auditoriju. Pagājušajā gadā mūsu auditorija bija virs 300 apmeklētājiem, bet tas, ko mēs vēlamies pamainīt šogad, ka mēs vēlamies iet uz vēl lielāku personalizāciju. Un kāpēc tas ir festivāls, nevis konference vai seminārs? Tāpēc, ka tur nebūs tikai lektori, kas stāvēs un runās ar auditoriju.
tur no augšas, no skatuves. Bet šis ir pasākums, kur mēs esam kopā ar saviem sadarbības partneriem, ar saviem atbalstītājiem, ar brīnišķīgiem pašmāju un arī starptautiskiem lektoriem. Šogad būs lektori no Amerikas, no Itālijas, no Spānijas, no Lietuvas, no Latvijas. Viņi būs pieejami mūsu apmeklētājiem visas dienas garumā, bet ne tikai tie, kas stāv uz skatuves, bet arī mūsu speciālisti, arī jūs, kolēģis, būsiet šajā festivālā. Tur jūs var satikt apmeklētāji, ar jums izrunāties, uzdot dažādus medicīniskus jautājumus un varbūt vienkārši tīri cilvēcīgus. Apmeklētājiem ir iespēja atsevišķā zālē diagnosticēties, veikt dažādus testus, izmēģināt dažādas tehnoloģijas, uzpildīties ar intravenāziem vitamīnu kokteļiem, izmēģināt dažādas kosmētiku, vitamīnus, mikroelementus, ļoti, ļoti daudzas lietas, un tas notiek tādā kā neformālā gaisotnē, tīklošanas atmosfērā, absolūti brīvi, kur mēs, manuprāt, speciālisti esam absolūti vienā līmenī ar mūsu apmeklētājiem. Un es teikšu tā, ir tādi 3 galvenie highlighti, runāsim par ļoti daudz ko, ļoti holistiski, bet ir 3 galvenie highlighti. Viens no tiem ir peptīdi. Jūs droši vien neļausiet man samalot, ka šobrīd šis nosaukums ir kā karsts kartupelis, un cilvēki liekas ir savikuši prātā ar šiem te peptīdiem. Jūs, kolēģis, lūdzu palīdziet man izskaidrot, kas tad vispār ir peptīds, kas tas ir par tādu zvēru, un vai no tā ir jābaidās, vai tas ir domāts visiem? Nu, īstenībā peptīdi, jā, tas ir ļoti populārs uz doto brīdi, kaut gan, ja mēs skatīsimies uz viņu, viņš ir jau sen pazīstams priekš mums, medicīnas speciālistiem, to mēs arī mācāmies medicīnas fakultātē, un mēs jau esam iepazīstinājuši ar ļoti daudziem peptīdiem. Varbūt īsumā, kas tas tāds ir? No medicīniskas puses tas ir aminoskābju ķēde, bet ja mēs gribam saprast to mehānismu, kā notiek, kāpēc ir nepieciešams, peptīds tā ir tāda ziņa, ko mums iedod šūnai, lai viņi varētu turpmāk darboties. Ja? Vai nu mēs, piemēram, iedodam ziņu, ka ir nepieciešams izstrādāt kādu hormonu, vai mums ir sāta sajūta. Tā kā īstenībā tas būtu mums kāds ziņnesējs, ja mēs tā varētu pateikt. Un viņi varētu būt dažādi. Viņi ir ļoti dažādi. Viens no pazīstamākajiem ir insulīns, kas ir jau sen izpētīts un sen pielietojams medicīnā. Ja, protams, ir medicīniski pierādīti, ja, un zinātniski pierādīti peptīdi, un vēl ir tādi peptīdi, kuriem vēl notiek pētījumi, lai mēs varētu labāk viņus izmantot un kāda būtu to darbībā. Sporta medicīna arī viņa tiek pielietoti pietiekoši daudz, varbūt es tā konkrētas nosaukumus tas nebūs nepieciešams uz doto brīdi, bet to viņi izmanto, lai varētu atjaunot savus spēkus pēc traumām, pēc slodzes. Tā kā īstenībā tas ir ļoti interesanta molekula, bet pietiekoši pazīstama medicīnas sfērā. Bet uz doto brīdi tādēļ, ka ļoti daudz interneta par to raksta, pacienti dažreiz sūta tos peptīdus ne no zināmiem avotiem. Jā, līdz ar to es teiktu, ka būtu nepieciešams vērsties pie speciālista, lai saprastu, vai vispār mums būtu nepieciešams šo peptīdu izmantot. Jā, vai kāda būtu nozīme šim peptīdam, vai tiešām, vai mēs gribam piemēram, cukura diabētu ārstēt, ja tie mūsu pazīstami Ozempic, Mounjaro, ja, kas tiek pielietoti jau arī pietiekamu laiku, un cilvēki ne tikai ārstē saslimšanu, bet arī var izmantot kā svara mazināšanu, ja mums ir metabolais sindroms. Jā, būsim reāli. Ļoti daudz lieto peptīdus, un tieši tā viņi kaut kur viņus pasūta no nezināmiem avotiem. Es esmu pat dzirdējuši, ka cilvēki viņus pasūta Temu. Jāna, ko tu varētu teikt šiem cilvēkiem? Ja nu gadījumā kāds no viņiem klausās šo podkāstu, man jau liekas, ka podkāstu klausās gudri klienti un gudri pacienti, bet droši vien mūsu uzdevums, profesionāļu uzdevums ir viņus izglītot. Kas būtu varbūt tavs tāds message, ko
klausītājiem aiznest par peptīdiem, kas ir svarīgi? Nu, pirmkārt, ja jūs gribat dzīvot un audzināt bērnus, nesūta temu, jo tas ir vienkārši dzīvībai ir nedroši. Protams, tas ir atkal personalizēta lieta, un mēs atgriežamies visu laiku pie vārda personalizācija, un tas ir atkal, mēs runājam par hypu, par sociālajiem tīkliem un tā tālāk. Sportisti arī lieto testosteronu, kur vajag, kur nevajag, un tas arī ir tāda niša, grey zone, jā, mēs to saucam. Tāpēc nākat uz festivālu un klausieties doktora Žānas lekciju par peptīdiem un nesat droši. Bet, principā, peptīdi ir tomēr tāda ļoti perspektīva niša. Mums gan mazlietiņās varbūt tās, ka kādiem peptīdiem ir jāsagaida kaut kāds papildus ziņojums no FDA, jā, teiksim, bet tas pats GLP-1 agonists, cik daudz dzīvības ir jau izglābuši ar pandēmiju, jā, teiksim, ar diabēta pandēmiju, ar aptaukošanās pandēmiju un tā tālāk. Jā, tāpēc nākat uz medicīnisku centru šeit pie mums, runājiet ar ārstiem, ar speciālistiem, tā nav skaistumkopšana, tā ir jūsu veselība, un rītdiena var būt, vai arī var nebūt. Jā, un tāpēc tieši tā man atbilde būs par tēmu, kad nākat pie speciālistiem un runājiet ar profesionāļiem, jo injicēt kaut ko savā veselībā, tas var būt vienkārši traģiski. Nu, jā, es vienkārši gribu teikt, ka arī Anti-Aging institūts, ne par vēl, tas ir institūts, tā ir vieta, kur mēs tiešām pie mums strādā medicīnas zinātņu doktori, tie, kas arī apmāca gan studentus, gan rezidentus un sadarbojamies ar universitāti. Un šajā gadījumā uz festivāls esmu arī aicinājusi pārstāvu no ASV, kas ir zinātnieks, kurš strādā vietā, kur izgatavo Amerikas Savienotās valstīs peptīdus, jo peptīdi var būt tik ražoti Ķīnā un Amerikas Savienotajās valstīs. Un tur tiešām būs iespēja sadzirdēt no viņa tādas īstas, leģitīmas atbildes, arī ar viņu aprunāties. Un ja kāds gadījumā jau lieto kādus varbūt neatļautus peptīdus, tad pakonsultēties, vai to drīkst vai nedrīkst. Un katrā ziņā, tā kā tas ir personalizēti, ir jāpārbauda, kas notiek lācītim vēderā, pirms tu vispār kaut ko sāc lietot. Vēl viens, teiksim, highlights, trešā lielā tēma šim festivālam būs mutes dobuma veselība. Un jau 2. gadu es gribu runāt par mutes dobumu, un to, man liekas, arī Sanda pieminēja mūsu podkāstu mazajā sarunā, ka viņai tas likās ļoti interesanti pagājušajā gadā no doktoras Rūtas Turčinskienes, kas bija no Lietuvas atbraukusi. Jo, manuprāt, jūs varat oponēt, bet Neskāpēc stomatoloģija ir ļoti atdalīta no visas pārējās medicīnas. Kādreiz iesmēja par tādu joku, ka zobārsts nav ārsts, ja jūs zinat droši vien, kad kāds tā mēdz jokot. Un kaut kā tā galva un mutes dobums ir pēkšņi atrauc no vispārējā ķermeņa. Bet mutes dobumā taču sākās tik daudz gremošanas process, vispār sākuma posms, un tur notiek tik daudz dažādi procesi, kas atstāja sekas uz visu mūsu organismu. Varbūt jūs varat ieskicēt, lai cilvēkiem pateikt priekšā, kas ir tās problēmas, teiksim, kaut kāds iekaisuma process mutes dobumā, vai tieši otrādāk, ja kaut kas, ko mēs novērojam mutes dobumā, kas liecina par vispārēju ķermeņa veselības stāvokli. Pirmkārt, tāpat parodontozija, ja, teiksim, hronisks latents iekaisums. Hronisks latents iekaisums, tas ir atkal vide, kur ir iekaisums, tas samazina tavu imūnosistēmu, tas sintezē daudz dažādas proiekaisuma citakīnas faktors, un galā cilvēks vienkārši jutīsies slikti, novaināt, viņam nebūs darba spēja, viņam nebūs enerģijas, un visu laiku liekas, kur tad ir šis faktors, kurš visu laiku iekaist, ja, kurš visu laiku indē tavu organismu, un izrādās, tas ir vienkārši mutes dobums, kuru ir jāizārstē, un tad parādās spēki, parādās atkal enerģija, parādās kaut kāds dzīvesprieks. Šobrīd es tā mazlietiņās, kā saka, tā vulgarizēju, ja, šo aspektu, bet šķita tikai vienkārši tā ir stomatoloģija, ja, bet cik ļoti ietekmē dzīves kvalitāti. Noteikti, jā, es piekritīšu, jo īpaši, ja pacienti dažreiz saka, ka man ir čūlas uz mēles vai man čūlas uz smaganā, viņi domā, ka tas tā kā, viņi paši pāriet, jā, bet īstenībā tas ir vide priekš nepareizes vai patoloģiskas dažreiz arī mikrofloras, un tas ir iekaisums, vai arī dažreiz pacienti dalās un viņi saka, ka man ir slikta
smaka no mutes, un viņam liekas, es visu laiku tā dzīvoju jau vairākus gadus, un liekas, ka tas arī ir pietiekami normāli, bet to visu jārasta dažreiz gan kopā ar zobārstiem, gan arī ar citiem speciālistiem, vai arī, piemēram, smaga nosiņošana. Jā, tas arī, ja tā ir vienreizē, protams, tam mēs tā īsti varbūt nepievērsīsim uzmanību, tiešām tas zobu tīrīšanas procesā var ievainot smagenes, bet ja tas ir ikdienas vai regulārs smagano asiņošana, tad mums tiešām jāpaskatās arī dziļāk, ka tas varētu būt ne tikai zobārstiem jārastē, bet arī citiem speciālistiem. Es vēl par to mutes domu klāt gribu arī, mēli, pati par sevi mēli pastāst, cik daudz mums priekšīgām slimībām, ģeogrāfiska mēle, sarkana mēle, bāla mēle, ar aplikumu, bez aplikuma, ir, bālas lūpas, kādā stāvoklī ir gļotādas, kas parāda arī hormonālo līmeni, insulīnu, svārstības, ja mēs redzam bieži tās pašas saftas. Tā kā, protams, tas... Dažreiz diagnostiskās metodes nevienmēr ir nepieciešams, ka tu paskaties mutes dobumā precīzi, jā. Jā, un pagājušajā gadā mums uzstājās, tā bija sporta stomatologs, un tur bija ļoti daudz interesantas lietas par to, kā sakotienas maina arī dažādu veiktspēju sportistiem, visu stāju. Respektīvi, liekas tāda maza nianse izvirzīts, piemēram, žoklis, jā, bet kā tas ļoti daudz ko var mainīt uz vispārējo organismu. Un ir arī daudz tādas longevity tēmas jau ir aizskartas kontekstā ar mutes dobumu veselību, un tas arī būs tas, caur kādu prizmu mēs šogad gribam uz to paskatīties. Kā, piemēram, siekalu sastāvs var mums teikt priekšā par kaut kādām lietām saistībā ar ilgmūžību, anti-aging un tam līdzīgi. Un tad trešā lielā tēma būs galvas, ādu un matu veselība, jo tas arī, manuprāt, ir kaut kā ļoti populārs kļūst pēdējā laikā gan sievietēm un sevišķi vīriešiem, un atkal jāsaka par kaut kādiem peptīdiem, jo kāpēc es vispār aizdomājos par šo tēmu? Vienreiz man viens vīrietis saka, klausies, temu var pasūtīt peptīdus, kurus var injicēt galvā. Es pasūtīju komplektu, es samaksāju tur pāris 100 eiro, un es tagad pats sev duru, vai tas ir ok, Zāna? Kā tu domā? Es vienkārši klausījos, domāju, kādā vispār sakarā cilvēkam tas var ienākt prātā. Vīriešu cilvēks, jā, savu katru dienu špricē kaut ko no temu galvā, bet tā vietā viņš nav gatavs atnākt. Es saku, mēs īstenībā tev to pašu procedūru tikai droši varētu veikt, nevis tu katru dienu durstīt savu galvu, bet atnākt pie profesionāļa, samaksātu drusku mazāk un to darīt vienreiz mēnesī ar efektivitāti, tā kā garantētu efektivitāti. Un ļoti daudz arī uztraucās par izkritušiem matiem, gan sievietes, gan vīrieši, bet vīriešiem, protams, tas ir varbūt tāds biežāk sastopama problēma, un tad viņi brauc uz Turciju un stāda matus, bet īstenībā to var darīt arī, piemēram, Latvijā, tad ir visāds eksosoms. Vienmēr sakot, visu šīs lietas, jūs varētu nokomentēt, cik jūs varbūt to redzat kā problēmu ar pacientiem ikdienā? Es teikšu, matu veselība vai galvasādes veselība ir noteikti, mēs skatāmies, ka tāds signāls uz noteiktu problēmu, vai dermatoloģisku, vai nedermatoloģisku problēmu. Jo te, protams, ir ļoti svarīgi arī atšķirt tās dermatoloģiskas saslimšanas, īpaši, ja mēs runājam par kaut kādām retējošām problēmām, ja, kad mēs varam arī kad matu folīkuls var izzust, un tad mums vispār nebūs matu augšanas. Ja mēs skatāmies kā bez tādas dermatoloģiskas problēmas, kas var ietekmēt matu, cik mati aug no viena folīkula, vai mats ir plāns vai biezs, vai cik gari mati ataug. Un to visu ietekmē gan uzturvielu daudzums, gan mūsu hormonāls stāvoklis, gan arī metabolie sindromi. Tā kā īstenībā tur ir ļoti daudz, ļoti daudz citu saslimšanu, kas var arī ietekmēt matu augšanas. Kaut gan, vai arī, piemēram, ir bijis dzemdības, vai bija operācijas, vai arī bijis infekcijas. Bet īstenībā tas nenotiek tā, ka šodien ir bijusi kaut kāda problēma pacientam, piemēram, ir bijusi operācija vai infekcija, un ka uzreiz mati
izkritīs, ja? Vai viņi paliks plānāki. To mēs redzam tikai pēc 3 mēnešiem vai pat arī vēlāk. Vai arī kaut kādi medikamenti, kas var arī ietekmēt matu kvalitāti. Tā kā īstenībā matu un galvas ādas veselība ir pietiekami svarīga un arī var mums dot atbildes, uz kur mums jāmeklē varbūt šī problēma, vai tas ir tiešām hormonālais stāvoklis, ko mums vajadzētu tad arī strādāt ar šo, nevis tikai kā uzlabot matu veselību, jā, ka mēs gribam uzsmērēt kādu līdzekli vai iešpricēt kādu līdzekli, un tad būs tas efekts. Diemžēl nevienmēr tas notiks, un mēs varētu arī palaist kaut ko garām. Katrā ziņā mēs aicinām mūsu podkāstu klausītājus ar mums satikties 10. oktobrī Preventīvās veselības festivālā, bet tiem, kas nav to gatavi darīt, un ja viņi ir gatavi savai veselībai veltīt tikai 5 minūtes sava laika dienā, tad kas būtu tas, kas viņam obligāti būtu jādara, Jana? Es ieteiktu pameditēt. Okay. Jo paelpot, pameditēt, mazliet saslēgties no hausa, kas notiek apkārt, un no tā trokšņa, jo tas ļoti ietekmē pēc tam mūsu psihi, emocijas, miegu, hormonus, ēšanas paradumus un, protams, arī visā well-being. Ja? Tāpēc es ieteiktu vienkārši 5 minūtes saslēgties, pabūt ar sevi, pameditēt, paelpot un reģenerēties. Tas ir ļoti labs ieteikums. Žāna, ko te ieteikst tu? Es laikam fiziskā aktivitāte, tomēr tās 5 minūtes mēģināt. Mēs esam balansā. Jā. Jo īstenībā kustība tā ir visa mūsu dzīve. Jā. Un ja jūs klausītāji no šī raidījuma paņemsiet kaut vai tikai vienu domu, tad lai tā būtu, ka prevencija, integratīvā, reģeneratīvā, well-being, anti-aging, visi tie sarežģītie nosaukumi nav sāncenši, bet tie ir viena ceļa posmi. Paldies šodien, ka bijāt kopā ar mums šajā sarunā, un mēs jums visiem kopā novēlam atrast vismaz 5 minūtes dienā, ko veltīt savai veselībai. Tiekamies nākamajā podkāstā.